Re! Viss ēters ir te! Latvijas Nacionāla aizsardzības akadēmija ir vieta, kur tiek sagatavoti jaunie virsnieki dienestam Nacionālajos bruņotajos spēkos. Otrā kursa kadets Sintīja Višņevska nākotnē vēlas kļūt par pilotu, tāpēc akadēmijā pievērsies studijām gaisa spēku programmā. Viņa stāsta, kāpēc nolēmusi savu dzīvi saistīt ar militāro sfēru. Es sapratu sevi iekšā, kas vēlētos sevi pilnveidot un vairāk veikt visādas izaicinājumus savā dzīvē. Es vēlējos pārbaudīt sevi, cik ļoti esmu gan morāli, gan fiziski spējīga un izturīga. Tikmēr 4. Kursa students kaprāls Eduards Putniņš studē sauzemes spēku militāro vadību. Apmācība ir ļoti tāda vispusēja. Mums ir gan teiksim, tā priekšmeta, kas ir ārpus skolas, tas ir poligonos mežos trenējamies, un ir priekšmeta, kur mēs mācāmies klasē. Tas ir viss atkarīgs, kurā kursā tu esi, un tad tev sanāk vairāk vai mazāk pabūt ārā. Savukārt pirmā kursa kadetei Elīzei Laumai Beļinskai vecāki ir saistīti ar militāro sfēru, tāpēc nav nekāds pārsteigums, ka arī viņi ir nonākusi aizsardzības akadēmijā. Pie virsnieka dzīves un disciplīnas Elīze ir pieradusi jau mājās, tāpēc ar entuziasmu pievērsies mācībām, kas saistītas ar jūras spēkiem. Esmu bijusi arī praksē uz kuģi. Mēnesi biju arī jūrā. Tikai labākie vārdi. Kolektīvs ir fantastisks. Man ļoti patika. Jūras spēku kurss iedalās, tā teikt, divos novirzienos vadītāji un mehāniķi, un es esmu tieši pie mehāniķiem, tad arī uz kuģa bija iespēja iepazīties ar mehānismiem, ar šo cilvēku darbu ikdienu, un es domāju, ka tas ir tieši man. Viens no būtiskākajiem iemesliem, kāpēc visi trīs savu dzīvi vēlas saistīt ar Nacionālajiem bruņotajiem spēkiem, ir pavisam vienkārši. Viņi ir Latvijas patrioti. Man jau no bērnības ģimenē ir ieaudzināts patriotisms. Cik atceros sevi, vienmēr esam 11. novembrī Lāču plēšu dienā pieminējuši kritušos karavīrus. Un es dzīvoju kādreiz Saldu, un tātad mēs arī gājām lāpu gājienos. Un vienmēr aizdedzām svecītes centrā. Un pēc tam ejot pa šīm svecīšu gaismu pielietajām ielām, bija neaprakstāms sajūta, kas tā teikt, tuvināja Latvijai un tām saknēm, kas mums ir latviešiem. Es, piemēram, esmu piedalījies 18. novembrī militārajā parādē, kas bija diezgan liels tāds notikums. Es arī, kad gāju jaunsargos, arī piedalījos parādēs, kas bija Valmierā. Tas ir 26. maijā Valmieras atbrīvošanas parāde. Es atceros vienu tādu ritīgu atmiņu no tā, kad mēs gājām parādē, un viens mazs bērns fonā bļāva Latvija, Latvija, un tas man tā ritīgi sirdī palicis iekšā. Nu, kad es darot savu darbu, kad citi par to spēj priecāties. Ja tu esi Latvijas valsts pilsonis, tad tev arī ir jābūt kā Latvijas patriotam. Un šis ir tas veids, kā es izrādu savu patriotismu. Kā lielākos plusus darbam Nacionālajos bruņotajos spēkos jaunieši min, ka šajā sfērā vienmēr būs jauni izaicinājumi, tiek iegūtas jaunas zināšanas un notiek nemitīga izaugsme. 18. novembri viņi visi svinēs katrs savas ģimenes lokā pie svētku galda, iededzot svecītes un skatoties patriotiskas filmas. Ulds Birziņš, Jānis Verdens, Latvijas Televīzija.